Dažās Latvijas skolās bērni kādu laiku mācīsies cītīgāk. Sabiedrībā zināmu cilvēku iedvesmoti, daudzi savu sapņu dēļ gatavi gāzt kalnus. Kā motivēt sevi iet uz skolu un kā dzīvē būt veiksmīgam, Aizupes pamatskolas bērniem iespējamās misijas nedēļā stāstīja Prāta vētras solists Renārs Kaupers. Viņa padomus uzklausīja arī Karīna Rubene. Lai gan Renāram Kauperam stunda šodien paredzēta tikai vienā klasē, viņu ierodamies, sadrūzmējušies pie logiem, gaida visi skolas bērni. Nu ko, nu sāksim, sēdieties, sēdieties. Samulsuši un tāpēc sākumā mazliet bailīgi ir ne tikai skolēni. Tad, kad es braucu šurp, es sēdēju mašīnā, es biju iekrampējies tajā siksnā drošības. Es teicu, es nekāpšu ārā. Kāpēc es piekritu? Bet, nu skaidrs, kāpēc es piekritu. Protams, ka tas ir forši. Es būtu ļoti priecīgs, ja manā laikā būtu atbraucis kāds no Jumpravas, ja, un iznācis priekšā un pastāstījis kaut ko. Paša pieredze arī par skolā pavadītajiem gadiem Renāram šodien ļauj droši teikt, ka veiksme un sasniegumi balstās uz diviem vaļiem. Tās ir zināšanas un tie ir cilvēki. Un tas mans piemērs bija tāds, ka visur, kur es mācījos, vai tas ir bērnu dārs, vai tas ir skola, vai tā ir mūzikas skola, vai tā ir augstskola, es esmu iepazinies ar tiem cilvēkiem, ar kuriem kopā es šobrīd veidoju savu dzīvi. Tā ir Prāta vētra. Un tie ir cilvēki, kas palīdzēja Prāta vētrai nokļūt tur, kur ir Prāta vētra šobrīd. Zvans noskanēja jau pirms 10 minūtēm un visām pārējām klasēm sācies starpbrīdis. Tikai dabaszinību kabineta durvis joprojām nav pat pavērušās. Tieši tāda ir iespējamās misijas iecere – piedāvāt skolotājus līderus, kuri bērniem palīdz apgūt ne tikai zināšanas, bet arī dažādas svarīgas dzīves prasmes un pieredzi. Cilvēks šausmīgi ātri aizmirst, kas ir skola. Tā kā viņa beidz 12. Klasi, viņa pēc diviem gadiem pilnīgi citu domā. Un skolā ir daudz kas labs un tā, un to sabiedrībai vajadzētu redzēt. Un tāpēc laikā skolā varētu daudz ko uzlabot, ja sabiedrība piedalītos tajā procesos. Tā, nu kam te vajadzētu? To, ka bērniem jebkura lieta no malas ir milzīgs āķis, pēc stundas apliecina arī Renāra Kaupera audzēkņu teiktais. Tika veltīta uzmanība viņam, nevis to, kad mēs, kad skolotājs stāstīja, nu savādāk nepievērš uzmanību viņam. Skolotājs ir katru dienu, bet Renārs Kaupers atbrauc vienreiz un pastāstīja. Tomēr viņš pastāstīja un saprata to, ka vairāk jāmācās nekā mēs darām. Sevi jāmotivē ar to, ka tur ir daudz draugi un mājās ir garlaicīgi. Iespējamās misijas nedēļas ietvaros stundas bērniem dažādās Latvijas skolās vadīs kopumā 40 dažādu jomu profesionāļi. Karīna Rubene, Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.